Šovakar raidījumā. Jēkabpilī situācija uzlabojas. Līvānos plūdu draudu šobrīd nav. Ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils pēdējo 12 stundu laikā ir krities par vairāk nekā 30 centimetriem. Un man aiz muguras var redzēt tos pilsētas mikrorajonus, kas plūdos cietuši visvairāk. Un kā mēs redzam, ūdens straume jau ir noārdījusi tos ledus gabalus, kas atradās iepretī šiem mikrorajoniem. Un tagad upe jau ir brīva no ledus gandrīz līdz tiltam. Ledus sablīvējums sākas nedaudz pirms tilta. Lai gan Daugavas kreisā krasta aizsargdambja stiprināšana joprojām turpinās, pašvaldībā uzsver, ka visi bīstamie posmi esot salaboti. Visu to, ko plānojam, kas bija ļoti traģiskā stāvoklī, nu, teiksim, ar šo slodzi sabojāts, to mēs esam nostiprinājuši. Nu, var mazliet tādu tā kā nopūt un atelpu uztaisīt, ka liekas esam tikuši pāri tam pašam pīķa stundē. Šodien Civilās aizsardzības komisijas sēdē nolemts, ka no 17. Janvāra 2018. Ir atcelta evakuācija arī Daugavas kreisajā krastā. Tātad jēkabpilieši, kas bija evakuējušies no kreisā krasta, var atgriezties mājās. Tāpat nolemts, ka ceturtdien 19. Janvārī visās Jēkabpils pilsētas izglītības iestādēs, gan skolās, gan bērnu dārzos, kā arī Ābeļu pamatskolā, atsāksies mācību process. Ņemot vērā situācijas uzlabošanos, Jēkabpils novada pašvaldību un atbildīgie dienesti ir sākuši plašas ūdens atsūknēšanas darbus no aplūdušajām teritorijām. Pļaviņu ielā pie Vārpu ielas ir sācis darboties lieljaudas ūdens sūknis, lai ātrāk nosusinātu aplūdušo teritoriju Daugavas kreisajā krastā, Pļaviņu ielas, Vārpu ielas un Mežrūpnieku ielas rajonā. Arī iedzīvotāji, kuri īpašumi ir aplūduši, aicināti izmantot savus sūkņus, lai atsūknētu ūdeni. Bet pašvaldībā uzsver, ka ūdens novadīšana ir pieļaujama tikai Daugavā, lai neapludinātu citas teritorijas. Ņemot vērā, ka ūdens līmenis Daugavā krītas, ūdens atsūknēšana uz Daugavu ir droša, uzsver speciālisti. Pašā pilsētā situācija uzlabojusies, bet tagad pašvaldībā ir bažas par Sakas salu, jo ūdens strauma ir iznīcinājusi ceļu pie Sakas dambja, kas atdala Sakas upi no privātmājām. Pašvaldībā uzsver, ka tad, ja ūdens sāks graust pašu dambi, nāksies lemt par iedzīvotāju evakuāciju, jo pastāv bažas par šī dambja pāraušanu. Vietējie iedzīvotāji gan aicina vietvaru vairāk uztraukties par uzbērumu, kas ir pamatne Sakas tiltam. Ekskavatori, kas Sakas upē lauž ledu, esot sabojājuši uzbērumu, un Sakas salas iedzīvotāji bažījas, vai tas neapdraud paša tilta stāvokli. Pašvaldībā sola, ka tikšot apsekotas visas vietas, kur plūdu dēļ radušies bojājumi. Pirmās vietas jau zināmas. Mums ir dažas vietas, kur ir nu, pilnībā, nu, teiksim tā, ar metrīgu slāni izrauti ceļi. Jā, tas ir lauku teritorijās, tas ir Sakas sala, kur no mājām vienkārši pat ar džipu nevar tikt. Nu, tad tur izrauti tādi kārtīgi posmi laukā. Tāpat arī dabiskais melnzemes slānis, jā, tad auglīgā virskārta daudzās vietās ir pilnībā aiznesta. Tad tas ir, nu, teiksim, lauksaimniekiem, kas varētu būt problēma. Plašākā mērogā zaudējuma apzināšana būs iespējama tikai tad, kad būs atkāpies un atsūknēts ūdens un būs iespējams piekļūt pie visām plūdu skartajām teritorijām. Kamēr Jēkabpilī turpinās cīņa ar plūdiem un to nodarītajiem bojājumiem, Līvānos iedzīvotāji turpina ierasto ikdienu. Vietējie seko līdzi notikumiem kaimiņu pilsētā, bet uztraukumu par Līvāniem pagaidām neizjūt. Man nav bail par Līvāniem. Es dzīvoju 5. Stāvā, mani neapludinās. Es domāju, ka nebūs vairs nekā tāda. Skatījos, ka Daugavā ūdens līmenis 7 metri, ja ūdens sāk kristies. Žēl jēkabpiliešu, būtu vēl pavasaris, bet tagad ziema, sabojāti dzīvokļi. Es atceros pirms kādiem 8 gadiem, varēja būt, jā, no pludoja tā domas iela, jā, amatniecības centrs, cik atceros, brauc uz darbiņa laivām. Nē, pagaidām ir tā drošības sajūta. Drošības sajūta, jā. Tāpēc, ka šeit nav tilta, kas varētu nobūt, ja daļēja to ledus satiksmi. Arī Līvānu novada pašvaldībā uzsver, ka pilsētā šobrīd nav iemesla uztraukties, jo ūdens līmenis Daugavā pie Līvāniem nav bīstami augsts. Tieši otrādi pēdējo dienu laikā ūdens līmenis pakāpeniski pazeminājās.
tepat vai nelielā attālumā vienā pilsētā ir tiešām lieli riski, bet mums bija faktiski jāsaka mierīgi. Un kas ir īpatnēji, kad arī šobrīd, piemēram, Ubaglīcī visi pagrabi ir sausi, un iedzīvotāji arī vērsās pašvaldībā lūdzot šo faktu vienkārši fiksēt ar aktiem, un arī mūsu būvniecības nodaļa un nekustamā īpašuma nodaļa apsekoja šos īpašumus. Vietvarā skaidro, ka viens no iemesliem, kādēļ Līvānos nav plūdu, ir hidroelektrostacijas darbība. Līdz ko sākās šī plūdu situācija, arī mazais mežrozīts Hess atvēra savus slūžas, un principā Daugavā un Dubnā ūdens līmenis vienā līmenī, tātad Hess nedarbojas un pagrabi ir sausi, lai cik tas nebūtu dīvaini, ja, šajā te plūdu periodā. Līdz ar to mēs arī varam secināt, ka tiešām arī šī te Hessa ietekme ir, uz mūsu iedzīvotā īpašumiem, lai kādi būtu tie viedokļi, bet viņa ir, un to mēs arī šobrīd redzam, arī aktos fiksējam. Lai gan upes šobrīd nesagādā problēmas Līvānu pilsētas iedzīvotājiem, tomēr pašvaldība turpina uzraudzīt situāciju un regulāri sazinās ar atbildīgiem speciālistiem, lai nepieciešamības gadījumā rīkotos operatīvi un saskaņoti. Aizkrauklas novadā vienā dienā reģistrēti divi ceļu satiksmes negadījumi, kuros automašīnas uzbraukušas stirnām. Vienā gadījumā stirnai uzbraukusi sieviete vadot automašīnu Škoda, bet otrā gadījumā stirnai uzbraukusi sieviete ar automašīnu Audi. Abos negadījumos neviena persona nav fiziski cietusi, bet ir bojāti transportlīdzekļi. Valsts policijā atgādina, ka autovadītājiem jābūt piesardzīgiem, īpaša uzmanība jāpievērš mežainos apvidos un ceļa posmos, kur ir neliels attālums starp ceļu un kokiem vai krūmiem. Ja notriegts dzīvnieks, par to jāinformē valsts policija, zvanot uz tālruņa numuru 110. Savukārt tad, ja negadījumā nav cietuši cilvēki un automašīnai nav radušies bojājumi, kuru dēļ nevarētu turpināt ceļu, jāinformē valsts meža dienests. Aplostot Sijā Ošukalns noliktavu telpām, angārā noplūduši 1000 litri motoreļas. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki angārā izvietoja apmēram 100 metrus bonu, lai ierobežotu noplūdi. Ar uzņēmuma tehnikas palīdzību tika pārvestas mucas ar eļļu, no kurām vēl nebija notikusi noplūde. Valsts vidas dienests informē, ka jau kopš 11. Janvāra bija brīdinājis uzņēmumus, kuriem ir piesārņojošās darbības atļaujas, ka jāveic preventīvie pasākumi, lai novērstu vidas piesārņojuma un avāriju risku. Jēkabpils iedzīvotāji aicināti pēc iespējas ātrāk pārvietot un neatstāt stāvēšanai automašīnas Pļaviņu ielas posmā no Viestura ielas līdz klosterim, jo automašīnas traucē veikt plūdu seku novēršanas darbus. Jēkabpils novada pašvaldība saņem daudz iedzīvotāju jautājumus par plūdu radīto zaudējumu kompensācijām. Vietvarā uzsver, ka šobrīd pašvaldības un atbildīgo dienestu uzmanību un darbs tiek veltīts plūdu seku novēršanai un jau aplūdušo teritoriju sakārtošanai. Savukārt par valsts finansiālo atbalstu un kompensācijām iedzīvotāji tiks informēti tad, kad plūdi būs beigušies un būs apzinātas visas plūdu radītās sekas. Janvārī 2018. Salas ciema centrālajā laukumā būs 1991. Gada barikāžu atceres pasākums. 19. Janvārī 2017.30. Aknīstas pilsētas pārvaldes zālē varēs noskatīties Viestura Kairiša spēlfilmu Janvāris. Līdz 31. Janvārim Jēkabpils pilsētas bibliotēkas izstāžu un tikšanās zālē Pasta ielā 39 skatāma Pētera Sprukta fotogrāfiju izstāde 1991. Gada janvāra barikādas.
Līdz 1. februārim Biržu tautasnamā skatāma Induļa Bukas darināto darbu izstāde ikdiena. Darbi tapuši pa pjēmašai tehnikā.